Viens personība ar vēl spuriņu. Sākam! Vai atgriežas, vai zinātniekiem ir interese atgriezties un strādāt Latvijā, un kas viņus attur? Jā, ir zinātnieki, kas ir atgriezušies, man arī mani doktoranti, kas ir aizbraukuši, aizstāvējušies šeit, ir aizbraukuši, strādājuši, piemēram, Īrijā, Lielbritānijā, un ir atgriezušies un strādā tagad sekmīgi šeit. Kas varbūt tās attur, sociālā zinātnēs ir brīvāk, lielāks iespējas šiem te, darbiem un dažādām iespējām. Dabas zinātnēs, domāju, ļoti svarīgi, lai šeit būtu tāds kolektīvs, kas strādā tajā jomā, ko jaunais zinātnieks ir sācis, lai viņam būtu pietiekoši aprīkojums, kas es domāju ir, jo mums ir ļoti lieli finanšu līdzekļi no Eiropas fondiem, taisni laboratorija attīstībā. Cilvēkam jājūtās ir vajadzīgam, un otrs viņam ir vajadzīgs ir atbilstošs finanšu nodrošinājums. Un tāpēc arī vakar Senātā Zinātņu akadēmijā mēs pieņemām tādu aicinājumu partijām un valdībai par to, ka 2019. Gadu izsludināt kā Latvijas zinātnes un augstākās izglītības gadu. Jo mums ir veselības gads bijis, ir drošības gads, un tagad ir vajadzīgs zinātnes gads, jo zinātne ar sabiedrības attīstību nav atraujām. Gan konkrēta spēja, gan inovācijas, gan tehnoloģijas, sabiedrības drošība, tas viss ir saistīts ar zinātniskiem pētījumiem. Un arī kongresa noslēguma dokuments būs, kur arī tas tiks akcentēts. Viens personība ar vēl spuriņu.